Kas ir šī tā te podiņa? Šī tā jātur. Jātur, ja? Jātur un jārnā. Tad man ir liels prieks redzēt šajā salā zemniekus no visiem Latvijas novadiem. Es redzēju no Latgales, Aizkrauklis, Dobeles, nu visiem, kas te ir, Bauskas. Tā kā skaidrs, ka zemniekiem zemē ir tas... Šī tādi pārni. Ir svēts. Un vakar ministru kabineta komiteja visai pozitīvi aizgāja šie grozījumi, ko kopā ministri ar zemnieku organizāciju ir sagatavojusi. Un es ticu, ka šodien valdība pieņems šos grozījumus. Un es aicinu visām organizācijām arī sekot Saeimas diskusijām un piedalīties darba grupās, ja tiks izveidotas, lai likums aizietu un pieņemt likuma spēku. Un pie iespējas es gribu pateikt paldies visiem mūsu zemes kopējiem, visām zemnieku organizācijām par to vecisajūtu, par to kopēju darbu, ko mēs izdarījām šai divu gadu laikā Eiropā. Un par to, ko mēs arī darījām šeit uz vietas, arī šo zemes likumdošanas. Liels paldies jums visiem. Un es ticu lauksaimniecībai, es ticu Latvijas zemei. Un jums visiem, lieliem, maziem, raibiem un palēkiem un krāsainiem.